Re, viss ēters ir te! Otrdien, 29. martā, stājās spēkā vairākas izmaiņas un grozījumi arī valsts sociālo pabalstu likumā. Piemēram, noteikts, ka ģimenes valsts pabalsta izmaksu turpinās arī par bērniem, kuri veselības traucējumu dēļ neapmeklē izglītības iestādi, bet kuriem nav pārtrauktas tiesiskās attiecības ar šo izglītības iestādi. Vēl grozījumi precizē arī normas saistībā ar ģimenes valsts pabalstu izmaksu par bērniem ar invaliditāti. Bet lūk, par kādu pabalstu, kuru bērnam saņemt ir diezgan apgrūtinoši, pie mums vērsās daudz bērnu ģimenes mamma. Strauji pieaugot elektrības cenām, valsts nāca pretī atsevišķām iedzīvotāju grupām un piešķīra pabalstus, tostarp arī studentiem. Par atbalstu šajā ekonomiski saspringtajā brīdī nopriecājās arī kāda daudz bērnu ģimenes māmiņa, kuras meita studē ārzemēs. Mana meita, kas studē Amerikā, iesniedza iesniegumu Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā, lai saņemtu pabalstu par elektrību. Iesniegumam tika pievienota augstskolas izdota studenta izziņa un tulkojums. Liels bija izbrīns, kad pabalsts tika atteikts, jo esot nepieciešama augstskolas izdotās izziņas legalizācija ar apostille, notariālu apliecinājumu. To esot nepieciešams apstiprināt Amerikā. Zinu, ka Latvijā šis pakalpojums pie zvērināta notāra maksā ap 40 eiro, bet cik tas maksā ASV, nav nejausmas. Turklāt meitai Amerikā šis notārs vēl jāsameklē. Tagad mūsu skatītājai nāks rēķināt, vai pabalsts vispār atmaksāsies, ja nauda jāizdod par notāru pakalpojumiem. Turklāt vislielākais izbrīnis bijis par to, ka citā valsts iestādē, par kuru nevienmēr ir glaimojošas atsauksmes, nekādas apostilles un notariāla apliecinājuma nav vajadzīgi. Muļķīgi un nesaprotami, kāpēc VSA vajadzīgs notariāls apstiprinājums, ja šādu pat izziņu ar vienkāršu tulkojumu pieņem valsts ieņēmumu dienests un nākamajā dienā apstiprina manu bērnu kā apgādājumu. Nepieciešama ir aktuāla mācība iestādes izsniegt izziņa ar tulkojumu latviešu valodā. Pietiek ar tulkojumu, kuru ir veicis pats studējošais, nu, vai vienalga, kurš ir kompetents, kurš var iztulkot no šīs valodas attiecīgās. Tam nav nekādas nozīmes, kur viņš studē. Svarīgi ir šis tulkojums, lai mēs varētu saprast, kas ir dokumentā rakstīts. Turklāt mūsu tā jau nevisai lielajā valstī katrai iestādē savas prasības par vienu un to pašu mūsu valsts pilsoni. Valsts ieņēmumu dienestam pietiek ar vienkāršu izziņu, kamēr sociālās apdrošināšanas aģentūrai dar tikai notariāls apliecinājums, kas, kā zināms, maksā naudu. Ar mūsu skatītājas problēmu griezāmies Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā, kuri teica, ka šis jautājums mums esot jāuzdod labklājības ministrijai. Legalizācija nav nepieciešama ārvalsts izglītības iestāžu izziņām, kas izdotas Eiropas Savienības dalību valstīs, Šveicē, Apvienotajā Karalistē, Krievijā vai Ukrainā. Par to, kāpēc likumā ir iekļautas prasības par dokumentu legalizāciju, lūdzu jautājiet Labklājības ministrijai. Labklājības ministrija arī plāta rokas un saka, ka šis jautājums īsti neesot viņu kompetencē, jo noteikumus esot izdevusi Ārlietu ministrija. Savukārt Ārlietu ministrijas noteikumi vēsta, ka, lai Latvijas Republikas iestādes pieņemt ārvalstu iestāžus dokumentus, tiem ir jābūt apstiprinātiem ar apostille ārvalsts kompetentajās iestādēs. Tātad tas nozīmē, ka mūsu skatītājs meitai Amerikā būs vien jāmeklē notārs. Esmu neizpratnē par mūsu valsts burta kalpiem, jo cilvēcīgais faktors šeit vispār neeksistē. Un nekur nav teikts, ka ar to VSA būs gana, jo noteikumos ir teikts, ka iespējams būs nepieciešams dokumenta tulkojums, kas nozīmē, ka man būs jādodas pie tulkotāja un notāra šeit, lai apstiprinātu tulkojuma precizitāti. Tas pabalsts man jau sen vairs neatmaksājas, bet kādēļ citās valsts iestādēs nebija problēma ar izziņu un tās tulkojumu? Kāpēc vienai iestādē dar pavisam vienkārši izziņa ar parastu tulkojumu kaut vai no ķīniešu valodas, bet otrai nepieciešama ārvalstu notāra apstiprināta apostille? Uz šo jautājumu neviens tā arī nespēja atbildēt. Galvenais, ka viss ir likumīgi. Tomēr neārtais jautājums paliek, vai šis atkal ir gadījums, kad labā roka nezina, ko kreisā dara. Rutmatarē, Ronalds Brands, 4. studija.